Nu jā, zaudējums bija sāpīgs. It kā gatavojamies, izanalizējam viņu, mūsu stiprās puses. Ne ar ko jau īpaši nepārsteidza mūs. Nerealizējam savus momentus. Varbūt arī nebija noskaņojums tāds, tā kā vajadzētu. Neko dzīvē ar to neapstājas. Nu tieši tā, jau rītdien mums ir spēle Baltijas līgā pret Igauniju čempioniem. Ko darīsim, lai to sniegumu uzlabot ar tādu spēli, kā pret Jūrmalu, arī pret Igauniem nebūs, ko darīt? Nu jā, tieši vajag, es domāju, vairāk motivēties sevi, atrast papildus spēkus varbūt. Jo viņi tā kā klasa augstāka komanda par mums. Bet nu, cerēsim kaut ko parādīt cienīgu sniegumu, lai nebūtu kauns iet mājās. Kādas ir tad varbūt Zeltnieks Ilves Pilsredzes? Nu, ja šobrīd mēs Baltijas līgā mēs ieņem vienu no pēdējām vietām, arī Latvijas čempionātā tūlīt zaudēsim līderu pozīcijas. Kādas ir tās mūsu izredzes? Nu, kur mēs būsim sezonas beigās? Kā tev liekas? Latvijas čempionātā? Gan Latvijas čempionātā, gan Baltijas līgā. Nu, Latvijas čempionātā medaļas dalīs tikai mājā. Nu, jābūt, es domāju, trīniekā noteikti. Baltijas līgā, nu, piektā, sestā vieta. Tas būtu tāds labs rezultāts.